Aleksandrs Volkovs, Smaragda pilsētas burvis. Viesulis. Plašās Kanzasas stepes vidū dzīvoja meitene Ella. Viņas tēvs, fermeris Džons, augu dienu strādāja tīrumā. Māte, Anna, rūpējās par saimniecību. Viņi dzīvoja nelielā kulbā, kas bija noņemta no riteņiem un nolikta uz zemes. Mājas iekārta bija nabadzīga. Dzels krāsniņa, skapis galds, trīs krēsli un divas gultas. Mājas priekšā pie pašām durvīm bija izrakts viesuļu pagrabs. Pagrabā ģimene glābās vētru laikā. Stepes viesuļi nevienu reizi vien jau bija apgāzuši fermera Džona vieglo mājokli, bet Džons nenoskuma. Kad vējš bija aprimis, viņš uzslēja mājiņu, krāsni un gultas nolika savās vietās. Ella uzlasīja no grīdes alvas šķīvjus un krūzītes, un atkal viss bija kārtībā līdz jaunam viesulim. Visapkārt līdz pašam apvārsnim pletās stepe, glūda kā galdauds. Šur un tur bija redzamas tādas pašas nabadzīgas mājeles kā Džona mājiņa. Tās ieskāva tīrumi, kur fermeri sēja kviešus un kukurūzu. Ella labi pazina visus kaimiņus, trīs jūdžu apkārtnē. Rietumu pusē dzīvoja tēvocis Roberts ar dēliem Bobu un Diku. Ziemeļos savā mājā dzīvoja vecais Rolfs, kas bērniem darināja brīnišķīgas vēdzirnaviņas. Plašā stepe Ellai nelikās vienmuļa, tā taču bija viņas dzimtene. Nekādas citas puses Ella nepazina. Kalnus un mežus viņa bija redzējusi tikai attēlos, un tie viņu nevilināja. Varbūt tāpēc, ka Ellas lētajās grāmatiņās bija slikti uzzīmēti. Kad Ellai kļuva garlaicīgi, viņa pasauca jautro šuneli Totiņu un devās apciemot Diku un Bobu. Vai arī gāja pie vectētiņa Rolfa, no kura nekad neatgriezās bez viņa darinātās rotaļlietas. Totiņš riedams laikāja pa stepi, trenkāja vārnas un bija ļoti apmierināts ar sevi un savu mazo saimnieci. Totiņam bija melna spalva, stāvas austiņas un mazas draiski mirdzošas atčeles. Totiņš nekad negarlaikojās un varēja ar meiteni spēlēties augu dienu. Ellai bija daudz darba. Viņa palīdzēja mātei saimniecībā, bet tēvs viņu mācīja lasīt, rakstīt un rēķināt. Jo skola atradās tālu, un meitene vēl bija pārāk maziņa, lai varētu katru dienu uz to aizstaigāt. Kādā vasaras vakarā Ella sēdēja uz sliekšņa un balsī lasīja pasaku. Anna mazgāja veļu. Un tad stiprais, varenais Arnolfs ieraudzīja burvi torņa augstumā, dziedošā balsī Ella lasīja, vilktam ar pirkstu par indiņām. No burvja mutes un nāsīm izšāvās uguns. Māmiņ, Ella ieminējās, paceldam acis no grāmatas. Bet vai tagad arī ir burvji? Nē, mīlulīt, burvji dzīvojuši senos laikos, bet pēc tam izmiruši. Un kā lab tie vajadzīgi, arī tā pat rūpju diezgan. Ella jocīgi sarauca degunu. Tomēr bez burviem ir garlaicīgi. Ja es pēkšņi kļūtu karaliene, es visādā ziņā pavēlētu, lai katrā pilsētā un katrā ciematā būtu burvis, un lai viņš bērnu labā darītu visādus brīnumus. Kādus tad, piemēram, smaidot jautāja māte? Nu, kādus? Lūk, lai katra meitene un katras zēns no rīta pamostamies zem spilvena atrastu lielu cukurkliņģeri. Vai arī Ella pārmetoši paskatījās uz savām smagajām novalkātajām kurpēm, vai arī, lai visiem bērniem būtu skaistas vieglas kurpītes. Kurpītes tu dabūsi arī bez burvja, Anna iebilda. Aizbrauksim ar tēvu uz tirgu, viņš nopirks. Kamēr meitene sarunājās ar māti,
Laiks sāka mākties. Tūlīt mēs uzzināsim, kāpēc tas notika. Tieši šajā pašā laikā tālā zemē, aiz plaša tuksneša un augstiem kalniem, drūmā dziļā alā būrās ļaunā burve Gingema. Drausmīgi izskatījās Gingema sala. Tajā pie griestiem karājās milzīgs izbāsts krokodīls. Uz augstām laktām sēdēja lieli ūpji, no griestiem nokarājās saišķi ar žāvētām pelēm, kuras kā sīpoli bija aiz astēm piesietas pie aukliņām. Gāra, resna čūska bija apvijusies ap stabu un vienmērīgi šūpoja raibo plakano galvu. Un vēl daudz visādu dīvainu un baigu lietu bija Gingemas plašajā alā. Lielā nokvēpušā katlā Gingema vārīja burvju zāles. Viņa meta katlā pēles, raudama tās citu pēc citas no saišķa. Kur gan palikušas čūsku galvas, Gingema dusmīgi ņurdēja. Es taču brokastīs visas neapēdu. Ahā, te jau tās ir, zaļajā podā. Nu, tagad būs lieliskas zāles. Tagad tie nolādētie cilvēki dābūs. Es viņus ienīstu, izplatījušies pa visu pasauli, purvus nosusinājuši, biezokņus izcirtuši, visas vardes izmērdējuši, čūskas iznīcina. Nekas garšīgs virs zemes virsū nav palicis. Vēl tikai ar tārpiņiem un zirneklīšiem dabū panašķēties. Gingema padraudēja gaisā ar kaulainu sažuvušu dūri un sāka mest katlā čūsku galvas. Pretīgie cilvēki, nu ir gatavas manas zāles jums par postu. Apslacīšu mežus un laukus un sacelsies tāda vētra, kāda vēl pasaulē nav bijusi. Gingema ar pūlēm pacēla katlu aiz osām un izstiepa ārā no alas. Viņa apmērcēja katlā lielu slotu un sāka šļakstināt virumu uz visām pusēm. Celies kājās viesuli, lido pār pasauli kā satrakots zvērs, rauj, lauz, dragā, gāz apkārt mājas, cel gaisā, susakā, masakā, lemmā, remmā, hemmā, burido, furido, semmā, pemmā, femmā. Viņa izkliedza burvju vārdus un šļakstīja visapkārt ar izplīnīto slotu. Un debesis apmācās. Sabiezēja mākoņi, sāka gaudot vējš, tālumā jau liesmoja zīpeņi. Dragā, rauj, lauz, mežonīgi kliedza burve, susakā, masakā, burido, furido, iznīcini viesuli, cilvēkus, dzīvniekus, putnus, tikai vārdītes, pelītes, odzītes, zirneklīšus neaiztiec, viesuli, lai viņi savairojas pa visu pasauli par prieku man, varenajai burvei Gingemai, burido, furido, susakā, masakā, un viesulis gaudoja arvien stiprāk un stiprāk, liesmoja zībeņi, apdulinoši grāva pērkons, Gingema mežonīgā sajūsmā virpuļoja uz vietas, un vējš plandīja viņas garās melnās mantijas stūrus. Ar Gingemas burvestībām izsauktais viesulis aizdrāzās līdz Kanzasai, un ar katru mirkli vairāk tuvojās Džona mājiņai. Tālumā pie apvāršņa sabiezēja mākoņi un tos šķēla zibeņi. Totiņš nemierīgi skraidīja, uzslējis galvu un draizgrēja mākoņus, kas ātri joņoja pa debesīm. Ak, Totiņ, kāds tu esi smieklīgs, Ella teica, baidi mākoņus, bet tev taču pašam bail. Sunītis tiešām ļoti baidījās no negaisiem, kurus nemazums bija pieredzējis savā īsajā mūžā. Anna kļuva nemierīga. Aizpļāpājos es ar tevi, meitiņ, bet tagad skaties tikai, nāk virsū īsts viesulis. Un tiešām jau skaidri varēja dzirdēt draudīgus vēja aurus. Tīrumā kvieši pieglaudās pie zemes un sāka šūpoties kā viļņi upē.
No tīruma uztraucies atskrēja fermeris Džons. Vētra nāk, šausmīga vētra, viņš iekliedzās, ātrāk paslēpieties pagrabā, bet es skriešu, iedzīšu lopu šķūnī. Anna aizskrēja uz pagrabu, atvēra vāku. Ella, ātrāk šurpa viņa sauca, bet Totiņš pārbijies no vētras kaucieniem un nemitīgajiem pērkona grāvieniem bija ieskrējis istabā un paslēpies zem gultas, vistālākajā kaktiņā. Ella negribēja atstāt savu mīluli vienu un ieskrēja tam pakaļ kulbā. Tajā brīdī notika kaut kas dīvains. Mājiņa divas vai trīs reizes sagriezās kā karuselis, izrādījās, ka tā atradās pašā viesuļa vidū. Viesulis to sagrieza, pacēla augšā un aiznesa pa gaisu. Kulbas durvīs parādījās izbiedētā Ella ar Totiņu rokās. Ko darīt? Lēkt zemē, bet bija jau par vēlu. Mājiņa lidoja augstu gaisā. Vējš plūnīja Annas matus, ka tā stāvēja pagraba priekšā un rokas uz augšu pastiepusi, izmisusi kliedza. No šķūņa atskrēja fermeris Džons un izmisumā metās uz to vietu, kur bija stāvējusi kulba. Vieni palikušie tēvs un māte ilgi lūkojās tumšajās debesīs, ko ik brīdi apgaismoja zibeņu spožums. Viesulis trakoja un mājiņa šūpodamās lidoja pa gaisu. Totiņš neapmierināts ar notiekošo, izbīlī riedams skraidīja pa istabu. Ella apjukusi sēdēja uz grīdas, satvērusi galvu rokās. Viņa jutās ļoti vientuļa. Vētra tā gaudoja, ka ausis krita ciet. Viņa likās, ka mājiņa tūlīt nokritīs zemē un sašķīdīs. Bet laiks ritēja, un mājiņa vēl ar vienu lidoja. Ella ierāpās gultā un apgūlās, piespiedusi sev klāt Totiņu. Vētrai kaucot, mājiņai vienmērīgi šūpojoties, viņa cieši aizmiga. Pirmā daļa – ceļš no dzeltaniem ķieķeļiem. Ella brīnumainajā gremoņu zemē. Ella pamodās no tā, ka sunītis ar karstu slapju mēli laizie viņas seju un smilkstēja. Sākumā meitenei likās, ka redzējusi dīvainu sapni, un viņa jau taisījās to pastāstīt mātei, bet ieraudzījusi apgāstos krēslus un kaktā guļošo krāsni, Ella saprata, ka tas viss noticis īstenībā. Meitene izlēca no gultas, mājiņa nekustējās, logā spīdēja spoža saule. Ella pieskrēja pie durvīm, atrāva tās vaļā un iekliedzās no pārsteiguma. Viesulis bija atnesis mājiņu neparasti skaistā zemē. Visapkārt pletās zaļa pļava. Tās malās auga koki ar nobriedušiem sulīgiem augļiem. Laukumiņos bija redzamas skaistu rožainu, baltu un zilu puķu dobes. Gaisā lidinājās mazmazītiņi putniņi, zaigotami spilgtās krāsās. Koku zaros sēdēja zeltaini zaļi un sarkanrūtaini papagaiļi un klaigāja dīvainās augstās balsīs. Netālu čaloja dzidra straume, ūdenī lēkāja sudraba zivtiņas. Kamēr meitene nedroši stāvēja uz sliekšņa, aiz kokiem parādījās visjocīgākie un mīlīgākie cilvēciņi. Kādus tikai var iedomāties? Vīriņi gaižzilos samta svārkos un šaurās biksēs augumā nebija lielāki par Ellu. Kājās tiem spīdēja zili gari zābaki ar atlokiem. Bet Ellai visvairāk patika viņu platmales ar smailiem dibeniem. Pašu augškalu tām greznoja kristāla bumbiņa, bet zem platajām malām maigi šķindēja sīki zvārgulīši. Veca sieviete baltā mantijā cienīgi soļoja trim vīriņiem pa priekšu. Uz viņas smailās gardibenes un mantijas mirkoja mazas zvaigznītes. Vecītes sirmie mati bija noslīguši pār pleciem. Tālumā aiz augļu kokiem bija redzams vesels bārs mazo vīriņu un sieviņu.
viņi stāvēja, sačukstējās un saskatījās cits ar citu, bet neiedrošinājās tuvoties. Pienākuši tuvāk šie mazie kautrīgie cilvēciņi, laipni un mazliet bailīgi uzsmaidīja Ellai, bet vecīte raudzījās viņā ar manāmu izbrīnu. Trīs viriņi kopīgi panācās uz priekšu un reizē noņēma cepures. Dzin, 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 nošķindēja zvārgu līši. Ella ievēroja, ka mazo vīriņu žokļi nemitīgi kustējās, it kā kaut ko gremotami. Vecīte uzrunāja Ellu. Saki man, kā tu nokļuvi gremoņu zemē, mīļais bērns? Mani šajā mājiņā atnesa viesulis, Ella kautrīgi atbildēja. Dīvaini, ļoti dīvaini, vecīte pašupoja galvu. Tūlīt tu sapratīsi manu izbrīnu. Notika tā. Es uzzināju, ka ļaunā purve, Gingema, zaudējusi prātu, apņēmusies iznīdēt cilvēku cilti un pieviest zemi ar žūrkām un čūskām, un man vajadzēja likt lietā visu savu burvju mākslu. Kā cienītā kundze, bailēs iesaucās Ella, jūs esat burve, bet kā tad māte man stāstīja, ka tagad burvju nēsot? Kur tava māte dzīvo? Kanzasā. Nekad neesmu tādu vārdu dzirdējusi, lūpas sakniebdama atteica burve. Bet lai nu tava māte stāsta, ko stāstīdama, šajā zemē dzīvo burvji un gudrie. Mēs šeit bijām četras burves. Mēs divas dzeltenās zemes burves, tā esmu es, Villina un rošsārtās zemes burve, Stella, esam labas. Bet zilās zemes burve Gingema un violetās zemes burve Bastinda ir ļoti ļaunas. Tava mājiņa nospieda Gingemu, un tagad mūsu zemē palikusi tikai viena ļaunā burve. Ella bija pārsteigta. Kā gan viņa, maza meitenīte, kas savā mūžā nebija pat zvirbuli nositusi, būtu varējusi iznīcināt ļauno burvi? Ella teica, jūs, protams, maldāties, es nevienu neesmu nogalinājusi. Es tevi nevainoju, mierīgi iebilda burve Villina. To izdarīju es, lai glābtu cilvēkus no nelaimes. Es atņēmu viesulim postošo spēku un atļāvu tam sagrābt tikai vienu namiņu, lai to nomestu uz viltīgās Gingemas galvas, jo savā burvību grāmatā izlasīju, ka vētras laikā tas vienmēr ir tukšs. Ella samulsusi atbildēja. Tas tiesa cienītā kundze, viesuļa laikā mēs vienmēr slēpjamies pagrabā, bet es ieskrēju mājiņā pēc sava sunīša. Tādu neprātīgu soli mana burvību grāmata nekādi nevarēja paredzēt, sarūktināta teica burve Villina. Tātad pie visa vainīgs šis mazais zvēriņš. Totiņš, au, au, ar jūsu atļauju kundze, negaidot sarunā iejaucās sunītis. Jā, ar nožēlu atzīstos, pie visa vainīgs esmu es. Kā? Tu esi sācis runāt, Totiņ? Izbrīnā iesaucās Ella. Nezinu, kā tas iespējams, Ella, bet, au, au, no manas mutes paši no sevis izsprūk cilvēku valodas vārdi. Redzi, Ella, paskaidroja Villina, šajā brīnišķīgajā zemē runā ne tikai cilvēki, bet arī visi dzīvnieki un pat putni. Paskaties visapkārt, vai tev patīk mūsu zeme? Tā nav slikta, cienītā kundze, Ella atbildēja, bet pie mums ir labāk. Ja jūs būtu redzējusi mūsu lopu kūti, ja paskatījusies uz mūsu raibaļu, cienītā kundze, bet es gribu atgriezties dzimtenē pie tētiņa un māmiņas. Diez vai tas būs iespējams, burve atteica. Mūsu zeme ir nošķirta no visas pasaules ar milzīgiem kalniem, kurus nav pārgājis vēl neviens cilvēks. Bet aiz kalniem plešas lielais tuksnesis. Baidos, manu drosteliņ, ka tev būs jāpaliek pie mums. Ella sacīs saplūda asaras. Labsirdīgie gremoņi ļoti noskuma un arī sāka raudāt, slaucīdami asaras gaišzilos kabatas lakatiņos.
Gremoņi noņēma platmales un nolika tās zemē, lai zvārgulīši ar savu šķindoņu netraucētu viņiem rautāt. Un jūs, it nepavisam man nepalīdzēsiet, skumji jautāja Ella. Ak jā, Villina iešāvās prātā, es pavisam aizmirsu, ka burvību grāmata ir man līdzi. Jāpaskatās tajā, varbūt es tur izlasīšu kaut ko tev noderīgu. Villina izņēma no drēbju krokām mazu grāmatiņu uz pirksteņa lielumā. Burvetai uzpūta un pārsteigtās un mazliet izbietētās Ellas acu priekšā, grāmata sāka augt, augt un pārvērtās milzīgā sējumā. Tas bija tik smags, ka vecīte to nolika uz liela akmens. Villina skatījās uz grāmatas lapām, un no viņas skatiena tās pašas pašķīrās. Atradu, atradu, burve iesaucās un sāka lēni lasīt. Bambarā, čufarā, skorikī, morikī, turabo, furabo, lorikī, jorikī. Lielais burvis Gudvins nogādās mājās mazo meiteni, ko viņa zemē atnesis viesulis. Ja viņa palīdzēs trim radījumiem panākt viņu viskarstāko vēlēšanos piepildīšanos. Pikapū, trikapū, botalo, motalo. Pikapū, trikapū, botalo, motalo. Svētās šausmās, ko arī atkārtoja gremoņi. Bet kas tas Gudvins tāds ir? Jautāja Ella. O, tas ir vislielākais mūsu zemes gudrais, vecīti nočukstēja. Viņš ir visvarenākais no mums un dzīvo smaragda pilsētā. Un vai viņš ir ļauns vai labs? To neviens nezina, bet tu nebīsties no viņa. Uzmeklē trīs radījumus, izpildi viņu viskarstākās vēlēšanās, un smaragda pilsētas burvis palīdzēs tev atgriezties tavā zemē. Kur atrodas smaragda pilsēta? Ella jautāja. Mūsu zemes centrā. Lielais gudrais burvis Gudvins pats to uzcēlis un pats pārvalda. Tomēr viņš ap sevi radīs ārkārtīgu noslēpumainību. Un neviens viņu nav redzējis pēc pilsētas uzcelšanas. Bet tā pabeigta jau pirms daudziem, daudziem gadiem. Kā gan es aiziešu līdz smaragda pilsētai? Ceļš ir tāls. Ne visur zemē ir tik jauka kā šeit. Ir tumši mēži ar briesmīgiem zvēriem, ir straujas upes, pārcelšanās par tām bīstama. Vai jūs nenāktu man līdzi? Meitene kautrīgi iejautājās. Nē, mans bērns, atbildēja Villina. Es nevaru uz ilgāku laiku atstāt dzelteno zemi. Tev jāiet vienai. Ceļš uz smaragda pilsētu ir bruģēts ar dzelteniem ķieģeļiem. Un tu neapmaldīsies. Kad nokļūsi pie Gudvina, lūdz viņam palīdzību. Un vai man ilgi te būs jādzīvo, cienītā kundze, galvu nokārusi, jautāja Ella. Nezinu, atbildēja Villina. Par to nekas nav teikts manā burvju grāmatā. Ej, meklē cīnies. Es laiku pa laikam paskatīšos savā burvību grāmatā, lai zinātu, kā tev veicas. Sveika, mana mīļā! Villina noliecās par milzīgo grāmatu un tā acu mirklī sarāvās uz pirksteņa lielumā un nozuda mantijas krokās. Uznāca vēja virpulis, satumsa un, kad krēsla izklīda, Villinas vairs nebija. Burve bija pazudusi. Ella un gremoņi nodribēja šausmās un zvārgulīši pie mazo cilvēciņu platmalēm sāka šķindēt paši no sevis. Kad visi bija mazliet nomierinājušies, visdrošsirdīgākais no gremoņiem, viņu vecākais, uzrunāja Ellu. Visvarenā feja, apsveicam tevi zilajā zemē. Tu nositi ļauno burvi Gingemu un atbrīvoji gremoņus. Ella teica, jūs esat ļoti laipni, bet te ir kāda kļūda. Es neesmu feja. Un jūs taču dzirdējāt, ka mana mājiņa uzkritusi Gingemai virsū pēc burves Villinas pavēles. Mēs tam neticam, stūrgalvīgi iebilda gremoņu vecākais.
Mēs dzirdējām tavu sarunu ar labo burvi, Botalo, Motalo, bet mēs domājām, kā arī tu esi varena feja, jo tikai fejas var savās mājās braukāt pa gaisu. Un tikai feja varēja mūs atbrīvot no Gingemas, zilās zemes ļaunās burves. Gingema daudzus gadus valdīja pār mums un spieda mūs strādāt dienu un nakti. Viņa spieda mums strādāt dienu un nakti, kuri atkārtoja gremoņi. Viņa lika mums ķert zirnekļus un cikspārņus, lasīt grāvjos vardes un dēles, tie bija viņas gardākie ēdieni. Bet mēs, gremoņi sāka raudāt, mēs ļoti baidāmies no zirnekļiem un dēlēm. Kāpēc jūs raudat? Ella jautāja. Tas viss taču pagājis. Tiesa, tiesa, gremoņi jautri iesmējās, un zvārgulīši pie viņu platmalēm iešķindējās. Visvarenā kundze Ella, vecākais ierunājās, vai tu negribētu kļūt par mūsu pavēlnieci Gingemas vietā? Mēs esam pārliecināti, ka tu esi ļoti labsirdīga un pārāk bieži mūs nesodīsi. Nē, Ella pretojas, es esmu tikai maza meitenīte un par zemes valdnieci nederu. Ja jūs gribat man palīdzēt, dodiet man iespēju izpildīt jūsu karstākās vēlēšanās. Mūsu vienīgā vēlēšanās bija atbrīvoties no ļaunās Gingemas, pikapū, trikapū, bet tava mājiņa, krak, krak, viņa nospieda, un mums vairs nav nekādu vēlēšanos, teica vecākais. Tad man te vairs nav ko darīt, es iešu meklēt tos, kam ir vēlēšanās, tikai kurpes gan man ir ļoti vecas un noplīsušas, tās garu ceļu neizturēs, vai ne, Totiņ? Ella uzrunāja Totiņu. Protams, ka neizturēs, Totiņš piekrita, bet tu neraizējies, Ella, es te netālu kaut ko redzēju un varēšu tev palīdzēt. Tu? Meitene pabrīnījās. Jā, es, Totiņš lepni atbildēja un nozuda aiz kokiem. Pēc brītiņa viņš atgriezās ar skaistu sudraba kurpīti zobos un svinīgi nolika to Ellai pie kājām. Pie kurpītes mirdzēja zelta sprādze. Kur tu to ņēmi? Ella pārsteigumā iesaucās. Tūlīt pastāstīšu, Elsodams atbildēja sunītis. Nozuda un atkal atgriezās ar otru kurpīti. Cik jaukas, Ella jūsmoja un pielaikoja kurpītes. Tās viņai bija taisni laikā, it kā tieši viņai šūtas. Kad es devos izlūka gājienā, Totiņš svarīgi iesāka, es ieraudzīju aiz kokiem lielu melnu caurumu kalnā. Ai, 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 šausmās iekliedzās gremoņi, tā taču ir ieejai ļaunās burves Gingemas salā, un tu iedrošinājies tur ieiet? Kas tur briesmīgs? Gingema taču ir beigta, iebilda Totiņš. Tu laikam arī esi burvis, vecākais bailīgi ierunājās, visi citi gremoņi piekrītoši māja ar galvām, un zvārkulīši pie platmalēm reizē iešķindējās. Lūk tur! Iejot tajā, kā jūs sakāt alā, es ieraudzīju daudz dīvainu lietu, bet man visvairāk patika pie ieejas noliktās kurpītes. Neskādi lieli putni ar baigām, dzeltenām acīm mēģināja mani aizkavēt, lai es nepaņemtu kurpītes. Bet vai tad Totiņš no kaut kā izbīsies, kad viņš grib pakalpot savai Ellai? Ak, tu mans mīļais drosminieks, Ella iesaucās, un maigi piespieda Totiņu pie krūtīm. Šajās kurpītēs es bez noguruma noiešu, cik tālu vien vajadzēs. Tas ir ļoti labi, ka tu dabūji ļaunās Gingemas kurpītes, viņu pārtrauca vecākais gremonis. Liekas, ka tajās slēpjas burvības spēks, tāpēc, ka Gingema tās uzvilka tikai vissvarīgākajos gadījumos. Bet kas tas par spēku, mēs nezinām, un tomēr, tu iesi no mums projām, žēlīga Ellas kundze, nopūzdamies jautāja vecākais. Tad mēs atnesīsim tev ceļam ēdienu. Gremoņa aizgāja, un Ella palika viena. Viņa atrada mājiņā gabalu maizes un apēda to strauta malā, piedzirdama klāt dzidro avota ūdeni. Pēc tam viņa sāka posties tālajā ceļā, bet Totiņš skraidīja zem koka un centās noķert zemākajā zarā sēdošo raibo papagaili, kas klaikādams viņu visu laiku kaitināja.
Ella iznāca no kulbas, rūpīgi aizslēdza durvis un uzrakstīja uz tām ar krītu – manis nav mājās. Pa to laiku atgriezās gremoņi. Viņi sanesa tik daudz ēdamā, ka Ellai tā būtu pieticis vairākiem gadiem. Tur bija auni, pīles un zosis, kurvis ar augļiem. Ella smiedamās teica, nu kur es tik daudz likšu, mani draugi? Viņa ielika kurvī nedaudz maizes un augļus, atvadījās no gremoņiem un drošsirdīgi devās ceļā kopā ar jautro Totiņu. Netālu no mājas bija krustceles, te šķīrās vairāki ceļi. Ella izvēlējās ceļu, kas bija bruģēts ar dzelteniem ķieģeļiem, un mundri aizsoļoja pa to. Saulīte spīdēja, putniņi dziedāja, un mazā meitene atnesta svešā dīvainā zemē jutās pavisam labi. Ceļš abās puses bija iežogots ar skaistām, gaišzilām sētām, aiz kurām sākās apstrādāti lauki. Šur tur bija redzamas apaļas mājas, to jumti līdzinājās gremoņu smailajām platmalēm. Uz jumtiem visļoja kristāla bumbiņas, arī mājas bija nokrāsotas gaiši zilas. Tīrumo strādāja mazi vīriņi un sieviņas, tie noņēma cepures un laipni klanījās Ellai. Tagad taču katras gremonis zināja, ka meitene sudrabu kurpītēs atbrīvojusi viņu zemi no ļaunās burves, nolaizdama savu mājiņu, krak, krak, viņai taisni uz galvas. Visi gremoņi, ko Ella sastapa ceļā, ar bijīgu, izbrīnu skatījās uz Totiņu un izdzirduši viņu riešanu, aizbāza ausis. Bet, kad jautrais sunītis kādam no gremoņiem pieskrēja klāt, tas bēga no viņa, cik jaudas. Gudvina zemē vispār nebija suņu. Pret vakaru, kad Ella bija izsalkusi un prātoja, kur pārlaist nakti, viņa ieraudzīja ceļa malā lielu namu. Mājas priekšā zālājā dejoja mazi vīriņi un sieviņas. Muzikanti cītīgi spēlēja mazas vijoles un flautes. Turpat rotaļājās bērni, tik mazītiņi, ka Ellai acis ieplatās aiz pārsteiguma. Viņi līdzinājās lellēm. Uz terases bija klāti gari galdi, uz kuriem saliktas vāzes ar augļiem, riekstiem, konfektēm, garšīgiem pīrādziņiem un lielām tortēm. Ieraugot Ellu, no dejotāju bara iznāca skaists stalts sirmgalvis. Viņš bija veselu pirksta tiesu, garāks par Ellu, un palocīdamies teica, es un mani draugi šodien svinam mūsu zemes atbrīvošanu no ļaunās burves. Vai es drīkstu lūgt visvareno nositēja namiņa feju piedalīties mūsu dzīrēs? Kāpēc jūs domājat, ka es esmu feja? Jautāja Ella. Tu saspiedi ļauno burvi Gingemu, krak, krak, kā tukšolas čaulu. Tu valkā viņas burvju kurpītes, tev līdzi ir dīvains zvērs, kādu mēs nekad neesam redzējuši. Un kā stāsta mūsu draugi, arī viņš ir apveltīts ar burvju spēku. Tur Ella neko nemācēja iebilst un sekoja kokusam, kā sauca sirmgalvi. Viņu sakaidīja kā karalieni un zvārgulīši nemitīgi šķindēja un sākās nepārtrauktas dejas. Un tika noēsts milzums kūku un izdzirts milzīgi daudz atspirdzinošu dzērienu. Un viss vakars pagāja tik jautri un patīkami, ka par tēti un māmiņu Ella iedomājās tikai gultā, laizdamā smiegā. No rīta pēc sātīgām brokastīm viņa jautāja kokusam. Vai no šejienes ir tālu līdz smaragda pilsētai? Nezinu, drosmīgi atbildēja sirmgalvis. Es tur nekad neesmu bijis. Labāk turēties tālāk no lielā Gudvina, sevišķi, ja nav pie viņa svarīgu darīšanu. Un arī ceļš līdz smaragda pilsētai ir garš un grūts. Tev būs jāaiziet cauri tumšiem mēžiem un jāceļas pāri straujām un dziļām upēm. Ella mazliet noskuma, bet viņa zināja, ka tikai lielais Gudvins viņu nogādās atpakaļ Kanzasā, tādēļ atvadījās no draugiem un devās uz priekšu, pa ceļu, kas bija bruģēts ar dzelteniem ķieģeļiem.
biedēklis. Ella bija gājusi jau vairākas stundas un jutās nokurusi. Viņa apsēdās atpūsties pie zilās sētas, aiz kuras pletās nobrieduši kviešu lauks. Netālu no sētas stāvēja garš miets, uz kura kvērnēja salmu izbāzenis, putnu biedēšanai. Viņa galva bija darināta no salmiem piebāsta maisiņa ar tajā iezīmētām acīm un muti, tā ka iznāca jocīga cilvēka seja. Putnu biedēklis bija ietērpts nonēsātos gaišzilos svārkos, šur un tur no svārkiem līd ārā salmi. Galvā viņam bija veca, saburzīta platmale, no kuras bija nogriezti zvārgulīši. Kājās gaišzili garie zābaki ar atlokiem, tādi kādus valkājuši iz zemes vīriņi. Izbāznis izskatījās jocīgs un reizē arī labsirdīgs. Ella uzmanīgi aplūkoja smieklīgi uzzīmēto putnu biedēkļa seju un bija pārsteigta, redzēdama, ka tas piepeši pamirkšina viņai ar labu aci. Viņa nodomāja, ka pārskatījusies, jo Kanzasā putnu biedēkļi nekad nemirkšināja acis. Bet izbāzenis ļoti draudzīgi pamāja ar galvu. Ella izbijās, bet drošidīgais totiņš riedams metās uz žogu, aiz kur atradās miets ar putnu biedēkli. Labdien, izbāznis teica mazliet aizsmakušā balsī. Vai tu proti runāt? Ella brīnījās. Iemācījos strīdēdamies te ar kādu vārnu. Kā tev klājas? Paldies, labi. Saki, vai tev no kādas karstas vēlēšanās? Man? O, man ir vesela kaudze vēlēšanos. Un putnu biedēklis ātri bērdams vārdus sāka uzskaitīt. Pirmkārt, man vajadzīgi sudraba zvārgulīši pie platmales. Otrkārt, man vajadzīgi jauni zābaki. Treškārt, o, pietiek, pietiek, Ella pārtrauca. Kura no tām ir viskarstākā? Viss, izbāznis mazliet padomāja, nocel mani no šejienes. Tik garlaicīgi ir kvernēt dienām un naktīm un baidīt riebīgās vārnes, kas starp citu manis nemaz nebaidās. Vai tad tu pats nevari nokāpt? Nē, man mugurpusē iedurts miets. Ja tu izvilktu to no manis, es būtu tev ļoti pateicīgs. Ella nolieca mietu un ieķērusies abām rokām izbāznī, novilka to nost. Esmu ārkārtīgi pateicīgs, izdvesa putnu biedēklis, kad atradās uz zemes. Es jūtos kā pilnīgi jauns cilvēks, ja vēl varētu dabūt sudraba zvārgulīšus pie platmales un jaunus zābakus. Izbāznis rūpīgi nokludināja svārkus, nopurināja salmiņus un pievilkdams kāju stādījās priekšā meitenei. Biedēklis. Ko tu saki? Ella nesaprata. Es saku, biedēklis. Tā mani nosauca. Man taču jābaida vārnes, bet kā tevi sauc? Ella. Skaists vārds, teica biedēklis. Ella skatījās viņā ar izbrīnu. Viņa nevarēja saprast, kā putnu biedēklis, kas piebāsts ar salmiem un kam uzkrāsota seja, var staigāt un runāt. Bet tagad uztraucās totiņš un sašutis iesaucās. Un kāpēc tu ar mani nesasveicinies? Ak, piedod, piedod! Biedēklis atvainojās un stingri paspieda sunītim ķepu. Man ir gods stādīties priekšā, biedēklis. Ļoti patīkami, un es esmu Toto. Bet tuvi draugi drīkst mani saukt par Totiņu. Ak, biedēkli, esmu tik priecīga, ka izpildīju tavu karstāko vēlēšanos, teica Ella. Piedod, Ella, sacīja biedēklis, atkal pievilkdams kāju, bet es liekas, esmu maldījies. Mana viskarstākā vēlēšanās ir iegūt smadzenes. Smadzenes? Nu jā, smadzenes ir ļoti nepatīkami, kad galva tev piebāst ar salmiem. Kā tev nav kauna mānīties, pārmetoši jautāja Ella. Ko tas nozīmē, mānīties? Mani uztaisīja tikai vakar, un es nekā nezinu. Kā tad tu uzzināji, ka tev galvā ir salmi, bet cilvēkiem smadzenes? To man pateica viena vārna, kad es ar viņu strīdējos. Redzēla, lieta bija tāda. Šorīt manā tuvumā laidelējās veca izspūrusi vārna,
un netik daudz knābāja kviešus, cik izbirdināja zemē graudus. Pēc tam viņa nekaunīgi nosēdās man uz pleca un ieknāba vaigā. Kagi kar, ņirgādamās viņa ieķērcās, tad ir gan putnu biedēklis. Labuma no tā nekāda, kas es par savādnieku fermeri, kas iedomājies, ka mēs vārnas no šāda te baidīsimies. Tu saproti, Ella, es šausmīgi noskaitos un visiem spēkiem centos sākt runāt. Un kāds man bija prieks, kad tas izdevās. Bet, protams, sākumā man neiznāca diez cik sakarīgi. Lus, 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 prom, riebekle, es iekliedzos. Tu, nd, nd, nedrīksti man knāpt. Es esmu br, br, briesmīgs. Es pat iemanījos veikli nogrūst vārnu no sava pleca. Sagrāpjot to ar roku aiz spārna. Vārna gan it nemaz neapjuka, un bezkaunīgi tur pat man acu priekšā sāka knābāt vārpas. Tata pārsteidzi gan, viņa teica, it kā es nezinātu, kā Gudvina zemē pat putnu biedēklis var sākt runāt, ja tikai stipri to vēlas. Tik un tā, es no tevis nebaidos. No mieta taču tu nost netiksi. Lus, lus, iesies prom! Ak, es nelaimīgais! Es gandrīz sāku raudāt. Nu tiešām, kur es deru? Pat druvu no vārnām nevaru nosargāt. Ar visu savu nekaunību, vecā vārna tomēr acīm redzot bija labsirdīgs putns. Biedēklis turpināja. Viņai kļuva manis žēl. Tu nebēdājies tik daudz, viņa man gārdzoši teica. Ja vien tev galvā atrastos smadzenes, tu būtu tāds pats kā visi cilvēki. Smadzenes, tā ir vienīgā vērtīgā lieta, kā vārnai, tā arī cilvēkam. Lūk, tā es uzzināju, ka cilvēkiem mēdz būt smadzenes, bet man to nav. Es priecīgi sāku kliegt. Ei, hei, hei, ho, lai dzīvo smadzenes, es katrās ziņā tās iegūšu. Bet vārnai ļoti niķīgs putns. Viņa tūlīt atsaldēja manu prieku. Kagi kar, viņa sāka smieties, ja smadzeņu nav, tad to arī nebūs. Kagi kar, un viņa aizlaidās, bet tad drīz atnācāt jūs ar Totiņu. Biedēklis pabeidza savu stāstu. Un tagad, Ella, saki, vai tu vari man iedot smadzenes? Nē, ko tu gan domā? To varbūt var izdarīt tikai Gudvins Smaragda pilsētā. Es pat laba neju pie viņa lūgt, lai viņš man palīdzētu atgriezties Kanzasā pie tētiņa un māmiņas. Un kur tā Smaragda pilsēta ir? Un kas tas Gudvins ir? Vai tad tu nezini? Nē, bēdīgi atbildēja biedēklis. Es nekā nezinu. Tu taču redzi, ka esmu piebāsts ar salmiem un man nav ne druskas smadzeņu. Ai, cik man žēl tevis, meiteni iesaucās. Paldies, bet ja es ietu tev līdzi uz Smaragda pilsētu, vai Gudvins man katrā ziņā iedotu smadzenes? Nezinu, bet ja arī lielais Gudvins tev smadzenes neiedotu, tad taču sliktāk nebūs kā tagad. Tiesa gan, teica biedēklis. Raugi, viņš uzticīgi turpināja, mani nevar ievainot, jo esmu piebāsts ar salmiem. Tu vari man izdurt cauri adatu, un man tas nemaz nesāpēs. Bet es negribu, ka ļaudis mani saukā par muļķi, un vai tad bez smadzenēm kaut ko var iemācīties? Nabadziņš, teica Ella, nāc mums līdzi, es palūkšu Gudvinu, lai viņš tev palīdz. Paldies, biedēklis atbildēja un atkal paklanījās. Tiešām, kā putnu biedēklis, kas nodzīvojis pasaulē tikai vienu dienu, viņš bija apbrīnojami pieklājīgs. Meitene palīdzēja biedēklim paspert pirmos divus soļus, un viņi kopā aizsoļoja uz Smaragda pilsētu pa ceļu, kas bija bruģēts ar dzelteniem ķieģeļiem. Totiņam sākumā jaunais ceļa biedrs nepatika. Viņš skraidīja tam apkārt ošņādams, jo domāja, ka salmos zem svārkiem ir kāds peļu micenis. Viņš naidīgi rēja biedēkli, un taisīja tādu izskatu, ka grasītos tam kost. Nebaidies no Totiņa, teica Ella, viņš tev nekodīs. Es jau arī nebaidos, vai tad salmiem var iekost?
Dod, es panesīšu tavu kurvīti. Man tas nav grūti, es taču nevaru nogurt. Es tev uzticēšu noslēpumu. Savā piesmakušajā balsī viņš iečukstēja meiteni ausī. Ir tikai viena lieta pasaulē, no kuras es baidos. O, Ella iesaucās, kas tas ir? Pele? Nē, degošs sērkociņš. Pēc dažām stundām ceļš kļuva nelīdzens. Biedēklis bieži klupa, gadījās pat bedres. Totiņš pārlēca tām pāri, bet Ella gāja apkārt. Biedēklis gāja taisni, krita un izstiepās visā augumā. Viņš nesasitās. Ella paņēma viņu aiz rokas, piecēla un biedēklis soļoja tālāk, smiedamies par savu neveiklību. Vēlāk Ella pacēla ceļmalā resnu zaru un ieteica to biedēklim spieķa vietā. Tas stipri palīdzēja un biedēkļa gaita kļuva stingrāka. Mājas pagadījās arvien retāk, augļu koki pavisam nozuda, zeme bija arvien retāk apdzīvota un drūma. Ceļinieki apsēdās pie strautiņa, Ella paņēma maizi un piedāvāja gabaliņu arī biedēklim, bet tas pieklājīgi atteicās. Man nekad negriba sēst, un tas ir ļoti ērti. Ella neuzstāja un atdeva maizes gabaliņu totiņām. Sunītis to kāri noēda un nosēdās uz pakaļkājām, lūgdams vēl. Pastāsti man par sevi, Ella, par savu zemi. Palūdza biedēklis. Ella ilgi stāstīja par plašo Kanzasas stepi, kur vasarā viss tik pelēks un putekļains un nepavisam nav tāds, kā šajā brīnišķīgajā Gudvina zemē. Biedēklis uzmanīgi klausījās. Es nesaprotu, kāpēc tu gribi atgriezties savā sausajā un putekļainajā Kanzasā? Tu nesaproti tāpēc, ka tev nav smadzeņu, meitene dedzīgi atbildēja. Mājās vienmēr ir labāk. Biedēklis šķelmīgi pasmaidīja. Salmi, ar kuriem esmu piebāsts, izauga tīrumā. Svārkus sašuva drēbnieks, zābakus kurpnieks. Kur gan ir manas mājas? Tīrumā pie drēbnieka vai pie kurpnieka? Ella apjuka un nezināja, ko atbildēt. Dažas minūtes viņi sēdēja klusēdami. Varbūt tagad tu kaut ko pastāstītu? Meitene iejautājās. Biedēklis paskatījās viņā pārmetoši. Mana dzīve ir tik īsa, ka es nekā nezinu. Mani taču pagatavoja tikai vakar, un man nav ne mazākā nojēguma, kas agrāk noticis pasaulē. Par laimi, saimnieks mani taisīdams vispirms uzzīmēja man ausis, un es varēju dzirdēt, kas notiek apkārtnē. Pie saimnieka viesojās kāds cits gremonis, un pirmais, ko es izdzirdu, bija viņa vārdi. Bet ausis taču ir pārāk lielas. Nekas, pašā laikā, saimnieks atbildēja, un uzzīmēja man labo aci. Es sāku ziņkārīgi vērot visu, kas notika tuvumā, jo tu sapratīsi, es taču pirmo reizi lūkojos pasaulē. Ļoti piedienīga actiņa, teica viesis, tu neesi taupījis zilo krāsu. Man šķiet otra iznāca drusku lielāka, teica saimnieks, beigdams zīmēt manu kreiso aci. Pēc tam viņš no lupatiņas uztaisīja degunu un uzzīmēja muti, bet runāt es vēl nepratu, jo nezināju, kādam nolūkam man mute paredzēta. Saimnieks uzvilka man savu veco uzvalku, galvā uzlika veco platmali, kurai bērni bija nogriezuši zvārgu līšus. Es biju šausmīgi lepns, un man likās, ka es izskatos pēc īsta cilvēka. Šis jauneklis brīnišķīgi baidīs vārnas, teica fermeris. Zini ko? Nosauc viņu par biedēkli, ieteica viesis, un saimnieks piekrita. Fermera bērni sāka jautri klaigāt. Biedēkli, biedēkli, baidi vārnas! Mani aiznesa uz lauka, uzdūra uz mieta un pameta vienu. Bija garlaicīgi tā karāties, bet nokāpt es nevarēju. Vakar putni no manis vēl baidījās, bet šodien jau bija pieraduši. Tad es iepazinos ar veco vārnu, kura man pasāstīja par smadzenēm. E, kur būtu labi, ja Gudvins man tās iedotu? Es domāju, viņš tev palīdzēs, Ella viņu drošināja. Jā, tik nērti ir justies muļķim,
kad pat vārnas par tevi smejas. Iesim, teica Ella, piecēlās un pasniedza biedēklim kurvīti. Vakarā ceļnieki iegāja lielā mežā, kokus arī nokarājās zēmu jo zemu un aizprostoja ceļu, kas bija bruģēts zeltiniem ķieģeļiem. Saule norietēja, kļuva pavisam tumšs. Ja ieraugi kādu mājiņu, kur var pārnakšņot, tad pasaki man, Ella miegainā balsī lūdzās, ārkārtīgi nērti un baigi iet tādā tumsā. Drīz biedēklis apstājās. Es redzu pa labi mazu būdiņu. Vai iesim turp? Jā, jā, atbildēja Ella. Esmu tā nogurusi. Viņa nogriezās no ceļa un ātri nogāja līdz būdiņai. Ella atrada kaktā guļvietu no sūnām un sausām zālēm un tūlīt aizmiga, piespiedusi sev cieši klāt totiņu. Bet biedēklis sēdēja uz sliekšņa, apsargādams būdiņas iemītnieku mieru. Izrādījās, ka biedēklis nesargāja veltīgi. Naktī kāds zvērs ar baltām svītriņām uz melnā purniņa mēģināja iekļūt būdiņā. To laikam pievilka ēdiena smarža no Ellas kurvīša, bet biedēklim likās, ka Ellai draud lielas briesmas. Paslēpies viņš pielaida ienaidnieku pie pašām durvīm, šis ienaidnieks bija jauns ābsēns, bet biedēklis to, protams, nezināja. Un kad ābsēns jau bija iebāzis durvīs savu ziņkārīgo dekunu, ostīdams kārdinošo smaržu, biedēklis uzšāva ar rīkstīti pa viņa trekno muguru. Ābsēns iekaucās, aizdrāzās uz meža biezokni un vēl ilgi starp kokiem skanēja viņa aizvainotie smilksti. Tālāk nakts pagāja mierīgi. Meža zvēri saprata, ka būdiņai ir drošs sargs, bet biedēklis, kas nekad nenogura un nekad negribēja gulēt, sēdēja uz sliekšņa, blenza tumsā un pacietīgi gaidīja rītumu.